Tas viss sākās šogad, jā, 12. marts. Bet nākšu dienā mums bija sesijas konference, kurā bija 700 cilvēki bija uzaicināti. Pāris stundu laikā visus tā kā nomigrējām uz online konferenci, ja, kur beigās apmeklēja pat uz pusi vairāk nekā pusotrs tūkstots bija šie te unikālie klātesošie dalībnieki. Un tā bija mūsu pirmā pieredze. Protams, absolūti sirreāli, jo mēs arī nesapratām, ko īstenībā tas nozīmē, ja, ko nozīmē ārkārtas situācija. Man vārds problēma nepatīk. Es problēmas vienmēr redzu kā vairāk kā izaicinājums. Ja? Un, jo problēma ir krusts, ko mēs atkal vai kāds akmenis, ko mēs uzliekam sev virsū. Ja? Un ja mēs dienā uzliekam sev četrus akmeņus virsū, tad ir diezgan smagi iet. Bet saprast, ka tie ir izaicinājumi, kas mūs dzenus īstenībā uz priekšu, kas mūs ved uz priekšu. Un tas ir, man liekas, tas pats skaistākais. Ja mēs runājam šodien par e-pasākumiem. Jā, šogad mēs esam kaut 45-50 projekts realizējuši, un tas pat nav par šogad, tas pēdējā pusgada laikā, kas mums ir notikuši. Jā. Viss ir sādāk, no maziem webināriem, jā, beidzot lielām starptautiskām konferencēm, kas man liekas ļoti skaisti pat konferencēm runāt, ka mēs esam daudz runājuši par krīzēm, jā, par dzīves krustpunktiem, krustcelēm, pagrieziena punktiem. Šodien tie visi punkti mums ir nolikti. Tas brīdis ir ļoti zems, viņā ir ļoti, ļoti tumšs. Ļoti, ļoti augsts, un tikai tad, kad ir šis absolūtais diskomforts, tikai tajā brīdī mēs spējam iziet cauri šādiem te krustpunktiem, krustcelēm, un kurus mēs pēc tam varam nosaukt savā dzīvē par pagrieziena punktiem. Tas laiks tik ļoti strauji mainās, ja mums ir vienkārši vai nu mēs to pieņemam. Mēs, pirms, varam absolūti iestāties pret šo vēju, bet ir skaidrs, ka tas vējš pūtīs arvien vairāk, ko mēs darām, jā, vai mēs būvējam aizsargvaļņus, vai mēs būvējam vējdzirnavas, un atrast katram mums pašam to veidu, kas tad būs šis te jaunais motors vai šīs te jaunās enerģijas, kā mēs viņus varam izmantot sev pa labu. Ja mēs kaut kādā ziņā iestagnēsim, paliksim kaut kādā vienā punktā, tad diemžēl tā arī būs, ka mēs meklēsim vainīgos tur ārpusē. Es saprotu, ka cilvēkiem vajag problēmām vienmēr vainīgo. Vienmēr vajag vainīgo. Bet es esmu vienu lietu ievērojis, ka to vainīgo var ieraudzīt no rīta zobus un skaita spoguli. Bet viņā ir jāieskatās, jā. Nu, pašam sevi jāieskatās, un tas nav forši. Tās nav forši sajūtas. Tas, diemžēl, tā ir, bet tad, es domāju, mēs būsim daudz jaudīgāki, daudz spēcīgāki, daudz gatavāki uzdrošināties. Lai mēs būtu laimīgi, mums vajag ļoti maz. Tiešām ļoti maz. Ļoti maz. Un tas, ko es redzu noteikti, ka mēs esam aizdzīvojušies tik tālu, ka to, ko mums vajag ļoti maz, to mēs esam saņēmu nolikuši malā. Un mēs esam apauguši ar ļoti daudzām lietām, kas mums nekad nav vajadzīgas. Kas tiešām ir absolūti dekorācijas, kas ir absolūti daudzas lietas, kas ir tiešām pēc būtības liekas. Bet to es varu noteikti teikt, kad mēs esam izgaismojušies absolūti, un tas pat nav varbūt pret citiem, kā mēs esam izgaismojušies, vai kā mēs reaģējam, vai kā mēs reflektējam uz daudzām lietām, bet tieši tas, ka mēs esam ieraudzījuši sevi. Un arī man bijis daudzas lietas, ko es esmu ieraudzījis pilnīgi no jauna, un es domāju, šis ir tas laiks, ka mēs katrs varam sevi sākt būvēt, nu, kaut kādā ziņā no jauna.